Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 11. Nodaļā. Jānis, atrazdamies ieslodzījumā, dzirdēja par Kristus darbiem un nosūtījis pie viņa savus mācekļus, lika viņam jautāt, vai tu esi tas, kam jānāk? Vai mums kāds cits ir jāgaida? Jēzus tiem atbildēja, ejiet un sakiet Jānim visu, ko dzirdat un redzat. Akli redz, kropli staigā, spitālīgi top šķīsti un kurli dzird, mirušie augšām ceļas un nabagiem tiek sludināta prieka vēsts. Un laimīgs ik viens, kas manis dēļ neapgrēcinās. Kad tie devās prom, Jēzus sāk runāt ļaudīm par Jāni. Ko jūs izgājāt tuksnesī skatīt? Vai niedri, ko vējš šūpo? Ko tad jūs izgājāt ieraudzīt? Vai cilvēku smalkās drēbēs? Redzi, kas smalkas drēbes valkā, tie ir ķēniņu namos. Tiešām, ko tad jūs izgājāt ieraudzīt? Vai pravieti? Paties es jums saku, pat vairāk nekā pravieti. Viņš ir tas, par ko ir rakstīts, redzi, es sūtu savu sūtni pirms tevis, kas tev ceļu sagatavos tavā priekšā. Paties es jums saku, starp dzimušajiem no sievietēm neviens nav cēlies lielāks par Jāni Kristītāju, bet mazākais debesu valstībā ir lielāks par viņu. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdar mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem. Jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Gadu gaitā par Jānu Kristītāju ir sprediķots daudzkārt un dažādos aspektos, taču šoreiz manu uzmanību pievērsa Jēzus izteiktais salīdzinājums un vienlaicīgi vērtējums par viņu. Tas pēdējais teikums, ko mēs dzirdējām. Starp dzimušajiem no sievietēm neviens nav cēlies lielāks par Jānu Kristītāju. Bet mazākais debesu valstībā ir lielāks par viņu. Man radās izjūta, ka, lai arī teikts par Jāni, šis apgalvojums tomēr kaut kādā veidā attiecas uz ikvienu no mums. Jo arī mēs taču katrs esam dzimuši no sievietēm, un mēs katrs tādā vai citādā veidā tiecamies iemantot debesu valstību. Un ja mēs lasām uzmanīgi, tad nevar nepamanīt zināmu nošķīrumu, kuru Jēzus izsaka savā vērtējumā. No sievietēm dzimušie, starp kuriem Jānis ir lielākais, un debesu valstībā esošie, un izklausās, ka Jānis tā kā varētu nebūt starp viņiem, tas nav gluži viens un tas pats. Izklausās, ka Jēzus runā par divu veidu cilvēkiem. Un starp citu, līdzīgs nošķīrums parādās jau pašā Jāņa evaņģēlija sākumā, kur kā atceramies tēlainā un ļoti simboliskā valodā ir aprakstīts Jēzus darbošanās iesākums, un tās izraisītās sekas. Atcerieties, tur sacīts, viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Tiem, kuri viņu uzņēma, kas ticēja viņa vārdā, viņš ļāva kļūt par Dieva bērniem, kas nav no asinīm, nedz no miesas iegribas, nedz pēc cilvēka iegribas, bet ir dzimuši no Dieva. Tātad lūk arī šeit. Ir vieni, kas ir dzimuši no cilvēka iegribas,
bet ir arī tādi, kas ir dzimuši no Dieva, Dieva bērni. Jeb kā atceramies Jēzus Nikodēmam sacīja, paties, paties es tev saku, ja kas nepiedzimst no jauna, tas nespēj redzēt Dieva valstību. Kas piedzimis no miesas ir miesa, un kas piedzimis no gara ir gars. Izskatās, ka runa tiešām ir par divu veidu cilvēkiem, vai arī varētu varbūt sacīt par diviem dažādiem stāvokļiem, kādos cilvēki var dzīvot. Tas viens stāvoklis, kā mēs nojaušam, ir kaut kāds sākotnējais, tāds pavisam dabiskais, kurā atrodas pilnīgi visi. Tajā mēs nonākam līdz ar fizisko piedzimšanu. Tajā mēs ilgu laiku augam, darbojamies pilnīgi automātiski un instinktīvi, bez īpašas piedomāšanas un piepūles. Taču, kā mēs redzēsim mirkli vēlāk, uz Jāni Kristītāja raugoties arī šajā dabiskajā stāvoklī, ir iespējams dažādas variācijas un izpausmes. Bet, Jēzus saka, tas nav vienīgais veids, kā cilvēks šajā pasaulē var dzīvot. Ir iespējams arī pavisam citādāks eksistences veids. Un dīvainā kārtā nonākšana tajā stāvoklī arī tiek aprakstīta kā piedzimšana. Un tā ir ienākšana gluži kā citā pasaulē, kura salīdzinājumā ar iepriekšējo izskatās citādāk, darbojas citādāk, un līdz ar to arī cilvēki tajā domā un rīkojas citādāk. Paskatīsimies uz šīm abām pasaulēm, paskatīsimies uz šīm abām, uz šiem abiem stāvokļiem, paskatīsimies uz šiem divu veidu cilvēkiem. Sāksim ar pirmo. Šo stāvokli un pasauli, protams, var raksturot visdažādākos veidos, to dabisko, kurā mēs visi atrodamies, to var raksturot visdažādākos veidos, taču es atļaušos norādīt uz to veidu, kur izmantoja Jēzus pats savās pārdomās par Jāna Kristītāju. Proti viņš teica, nu kam lai šo paaudzi cilvēkus pielīdzinu? Tā pielīdzināma bērniem, kas sēž tirgus laukumā un sauc uz līdzbiedriem. Mēs jums stabulējām, un jūs nedejojāt. Mēs jums dziedājām raudu dziesmas, un jūs nevaimanājāt. Tātad viena no šī dabiskā stāvokļa izpausmēm ir tāda, ka cilvēki savstarpējās attiecībās izskatās cenšas viens pār otru dominēt. Viens otru kontrolēt, grib viens ar otru manipulēt. Un izskatās, ka te ir runa par diezgan visaptverošu un tādu dziļu varas uzurpācijas mēģinājumu. Tas ir tā, it kā tie tirgus laukumā sēdošie bērni sacītu, nu jūs ne tikai fiziski darīsiet, ko mēs jums liksim, jums būs jājūtas, tā, kā mēs gribēsim. Kad mēs stabulēsim, jums būs jādejo un jāpriecājas. Kad mēs jums priekšā dziedāsim raudu dziesmas, jums būs jāvaimanā un jājūtas bēdīgiem. Izklausās diezgan baisi. Taču, patiesības sakot, tā ir daudz lielākā mērā mūsu ikdiena, nekā mēs to pamanām. Un nekā mēs to gribētu atzīt. Turklāt mēs esam tur abās pusēs. Te vienā mirklī un situācijā mēs esam kontrolētāji, tie, kuri citiem diktē noteikumus, kā dzīvot. Te jau citā situācijā mēs esam kontrolējamie, kuri dansojam pēc citu stabulas. Un nav runa par kādu tālu pagātni vai nākotni. Tā ir mūsu ikdiena šodien. Pavērosim reklāmas, sociālos tīklus, pavērosim politiskas vai sociālas kampaņas,
pavērosim attiecības, darba kolektīvos vai ģimenēs. Visur, kur vien cilvēki veido mazāku vai lielāku kopienu, tur agri vai vēli parādās jautājums par varu, par ietekmi. Un metodes kļūst nejaukas. Ko darīt? Vai šim stāvoklim, šai sistēmai, ir iespējams pretoties? Nu, vispirms jau ir jāpamana vispār. Vispirms jākļūst aizdomīgam, ka kaut kas ar mums, un mani tai skaitā, nav kārtībā. Ka tas, kā mēs te esam pieraduši dzīvot un veidot attiecības, tas nav gluži labi. Tas nav ilgtspējīgi. Tas nebeigsies labi. Jā, Jēzus saka, ir iespējams pamosties no tā stāvokļa. Bet ir jārēķinās ar noteiktām sekām. Un Jēzus turpina savus pārdomus un saka, nu redziet, nāca Jānis, ne viņš ēda, nedz dzēra, bet tie saka, viņā ir dēmons. Nāca cilvēka dēls, viņš ēd un dzēra, un tie saka, redzi, izēdājs un vīna dzērājs, muitnieku un grēcinieku draugs. Tad lūk, tās pirmās sekas ir tās, ka ik viens, kas sāk izkrist no sistēmas, kļūst tai nērts. Ar viņu visticamāk vispirms mēģinās draudzīgi aprunāties, brīdinās būt taču prātīgam, bet ja nekas nemainīsies, viņu mēģinās disciplinēt. Taču, ja viņš turpinās uzvesties neatbilstoši attiecīgam stāvoklim, nepiedienīgi, viņu pasludinās par ļauno spēku apsēstu vai vienkārši degradētu indivīdu, no kura jātiek vaļā. Un faktiski ir jau pēdējais brīdis to darīt. Un tad, kad mēs domājam par Jāni Kristītāju, man liekas, ka tieši tādā nozīmē Jēzus arī vērtē viņu kā lielāko starp tiem, kas dzimuši no sievietēm. Proti Jānis Kristītājs bija pamodies tā dabiskā stāvokļa, tās dabiskās sistēmas vidū. Un sācis aizvien vairāk apzināties to dramatisko stāvokli, kurā mēs atrodamies, visu šīs sistēmas kroplumu un destruktivitāti. Un ko viņš dara, viņš mēģina no tā norobežoties. Citviet evaņģēlijos mēs lasām, ka viņš dzīvo tuksnesī, ģērbis ļoti pieticīgi, ēd minimāli, kā noprotam atturas no apreibinošiem dzērieniem. Citiem vārdiem piekopj absolūti askētisku dzīvesveidu. Viņš negrib vairs neko kopīgu ar šo sistēmu, ar šo dabisko grēcīgo izkropļoto stāvokli, kurā cilvēki grib kontrolēt un valdīt viens pār otru. Un viņš lamā visus pēc kārtas. Jūs odžu dzimums, kas jums mācīs bēgt no nākamās dusmības? Neiedomājieties savā sirdī sacīt, mums Abrahāms ir par tēvu. Es jums saku, Dievs spēja no šiem akmeņiem Abrahāmam radīt bērnus. Cirvis jau pielikts kokiem pie saknes. Katrs koks, kas nenes labus augļus, tiek nocirsts un iemests ugunī. Savā ziņā viņš varētu atļauties, jo tikpat skarps viņš bija arī pats pret sevi. Dusmīgs, skarps, bet autentisks. Īsts un patiess savā pārliecībā un savos centienos pamodināt, sapurināt, pamodināt arī pārējos. Ne jau kaut kāda niedre, kas tur vējā šūpojas šurpu turpu. Ne jau smalkās drēbēs ģērbies ķēniņa varas pārstāvis, kurš tikai tukši runā par reformu nepieciešamību. Lielākais starp tiem, kas dzimuši no sievietēm, Jēzus saka. Visredzīgākais no visiem. Bet dīvainā kārtā, mazākais debesu valstībā,
ir lielāks par viņu. Un mēs varētu brīnīties, bet kā tā? Ko tad vēl vajag? Ja mēs spētu būt tādi kā Jānis Kristītājs, vai tad ar to nebūtu pietiekami? Redzēt patiesību, konfrontēt cilvēkus ar patiesību, sapurināt visus apkārt. Ko tad vēl vajag? Atbildi. Šķiet, mēs atrodam apustuļu Pāvila rakstītajā draudzē Korintā. Mēs zinām, lai nu kurš, bet Pāvils laikam jau nu visvairāk varēja līdzināties Jānim Kristītājam. Tikpat dusmīgs, tikpat skarps, tikpat dedzīgs. Un tomēr viņš raksta šādi. Ja es runātu cilvēku un eņģeļu mēlēs, bet man nebūtu mīlestības, es būtu kā dunošs varš vai šķindošs kimbala. Un ja man būtu pravietošanas dāvanas, un es zinātu visus noslēpumus un atziņas dziļumus, un ja man būtu tāda ticība, ka es varētu kalnus pārcelt, bet man nebūtu mīlestības, es nebūtu nekas. Ja es visu savu mantu izdalītu un savu miesu atdotu, lai varētu lepoties, bet man nebūtu mīlestības, es neiegūtu neko. Vienkārši sakot, pamosties vienas murgainas sistēmas vidū, nostāties pret to opozīcijā, norobežoties, neļauties tai sevi ietekmēt un sākt to ārdīt vienā brīdī, var šķist ļoti svarīgs uzdevums. Bet tas nedrīkst būt pašmērķis, jo tas nav galamērķis, uz ko ir jātiecās. Un tā varbūt arī ir šīs dienas galvenā atziņa. No konkrētā stāvokļa, no konkrētās pasaules izrauties, ir iespējams nevis veco ārdot un izpostot, bet piedzimstot jaunajā. Mēs tiekam prom no vecās pasaules nevis viņu ārdot un izpostot, bet piedzimstot jaunajā. Savukārt, ja mēs sastopam kādu, un varbūt pat arī spogulī ieraugam šo cilvēku, mēs sastopam kādu, kurš savu misiju saredz tās pasaules ārdīšanā, kurā viņš pats atrodas, tad visticamāk mums ir darīšana ar cilvēku, kurš ir tikai sava garīgā ceļa pašā sākumā. Jā, tikko pamodies tajā sistēmā, dusmīgs uz visu un visiem, jā, spējīgs īstenot revolūciju, panākt iepriekšējās sistēmas sagrāvi, bet kuram patiesībā nav vēl nejausmas, nav nejausmas, kas ir tā pasaule, kurā viņam jānokļūst. Un, diemžēl, revolūcijas un kari, kā mēs zinām, kā likums rada nākamās revolūcijas un nākamos karus. Bet kā jau Jēzus vairāk kārt bija norādījis, tajā nākamajā pasaulē, tajā nākamajā apziņas stāvoklī, cilvēks nokļūst caur procesu, kas drīzāk līdzinās piedzimšanai. Kādu dienu esība tajā iepriekšējā stāvoklī tik ļoti vairs nav iespējama, ka sākas dzemdības. Un tajā brīdī šaubu vairs nav nevienam. Tas vienkārši notiek. Pavisam dabiski bērns pamet mātes ķermeni, lai sāktu dzīvot citādākā realitātē nekā līdz šim. Jēzum, Pāvilam, pārējiem jaunās derības autoriem, Dieva jeb debesu valstība veidojas nevis ārdot, iznīcinot visu iepriekšējo, izstumjot, padzenot citādi domājošos, nepareizos un nevēlamos,
bet gan caur pārmaiņām cilvēka apziņā. Pārmaiņām viņa uztverē, domāšanā, pieredzē. Dieva valstība kļūst par realitāti caur to, ka cilvēki pārdzimst no pasaules, kurā valda dominēšana, kontrole, manipulācija. Viņi pārdzimst pasaulē, kurā viņi mācās mīlēt, uzticēties, pieņemt sevi, Dievu un līdz cilvēkus. Jā, dažādi stāvokļi, jā, ļoti dažādas pasaules, bet pāriešana no vienas otrā notiek vispirms caur pamošanos tajā vecajā stāvoklī, jā, caur redzēšanu, cik tas viss ir aplami, un tad tu gaidi, kad notiek dzemdības, lai beidzot pilnvērtīgi sāktu domāt citādāk, redzēt citādāk, rīkoties citādāk. Un ko dara bērns, lai ātrāk piedzimtu? Ko dara māte, lai bērns ātrāk nāktu pasaulē? Normālos apstākļos neko. Jo pirmkārt bērnam piedzimt ātrāk par nolikto laiku var izrādīties bīstami viņa veselībai un dzīvībai. Un otrkārt, katrai lietai ir savs nolikts laiks, ir jāiestājas īstajam brīdim, lai dzemdības varētu sākties. Un, protams, ka mēs varam tikai domāt katrs pats par sevi. Kur mēs esam Jēzus vērtējumā par Jāna Kristītāju? Kurā stāvoklī mēs atrodamies? Vai mēs jau tā skaidri varam pasacīt, ka mēs vairs neesam tajā pasaulē un nu jau nākamajā? To varam spriest tikai katrs pats par sevi. Un visticamāk gaidīt un ilgoties. Ilgoties pēc savas pilnvērtīgas piedzimšanas jaunajā pasaulē. Āmen.